Re, viss ēters ir te! Valsts prezidenta iecerē par iespēju iecelt valsts ministrus, kas pārvaldītu starpnozaru politikas jomas, ir iesniegta Saeimā. Parlamentam šis Egila Levita ierosinājums, kā uzlabot valsts pārvaldi, būs jāizvērtē. Par Saeimā iesniegto likuma projektu un arī Latvijas nostāju jautājumos, kas saistīti ar Aleksandra Lukašenko iznoto hibrīdu uzbrukumu. Ar valsts prezidentu sarunājās Dāvids Freidenfelds. Valsts prezidents uzskata, ka Latvijas valsts pārvaldes modelis ir novecojis. Viņš jau iepriekš bija paudzis ideju par valsts ministru nepieciešamību un šodien attiecīgu likumprojektu iesniedz Saeimā. Tāpēc es arī šodien iesniedzu Saeimā likumprojektu, kas paredz ar nākamo Saeimu, ne ar šo, bet ar nākamo Saeimu, iedibināt valsts ministru pozīcijas, kas būtu politiski atbildīgas un organizētu šīs jomas pārvaldību. Ir runa, piemēram, par digitālo jomu, tāpat nenosakta ir modernas valsts joma, bērnu ģimenes politika, kas skar, piemēram, mums 5 ministrijas. Vai digitālā joma skar visas ministrijas? Tas nozīmētu, ka nepieciešamības gadījumā valdība varētu izveidot jaunu ministra pozīciju, kura uzdevums būtu risināt vienu konkrētu jautājumu. Savukārt, komentējot Lukašenko izvērsto hibrīdkaru, Levits sacīja, ka pat labam neredz jēgu sarunām ar Lukašenko. Mums pat labam nav par ko ar Lukašenko runāt. Viņam ir jāpārtrauc šis hibrīdu uzbrukums. Un tad mēs varam redzēt tālāk, bet teiksim, tādas īpašas sarunas es pat labā neredzu jēgu. Tādēļ arī nepieciešams no Eiropas Savienības puses, no Latvijas, Lietuvas, Polijas puses ļoti stingra nostāja. Mēs savu robežu nosargājam, mūsu robeža ir necaurlaidīga. Un mums ir atbalsts arī no visas Eiropas Savienības. Cik liela loma šajā hibrīdkarā jūsuprāt ir Krievijai? Es domāju, ka Krievija zināmā veidā slēpjās aiz Lukašenko muguras. Tieksim, atbildīgs ir primāri Lukašenko režīms. Valsts prezidents norādīja, ka nepieciešamības gadījumā atbalstītu Ziemeļatlantijas līguma 4. Punkta iedarbināšanu, kas nozīmētu konsultācijas ar citām savienības valstīm, ja Polija uzskata, ka apdraudēta tās teritoriālā nedalāmība. Ja Polija prasīs 4. Panta iedarbināšanu, tad Latvija, Lietuva un arī Igaunija pievienosies. Primāri tas ir Polijas jautājums, redzot, kā attīstās situācijas Polijas Baltkrievijas robežas. Dāvids Frenefelds, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.